Sveiki visiem! Es vēlējos šajā reizē padalīties ar kādu sapni, ko es redzēju vēl jau oktobra mēnesī šajā pat gadā. Un manā sirdī tas ļoti spēcīgi nāca, ka es vēlos ar to dalīties. Un šis sapnis sastāvēja no vairākām epizodēm. Un tātad tas, ko es šajā sapnī redzēju, viss sākās ar to, ka es satiekos un sarokojos ar kādu vīrieti, kuram jau ir sirmi mati, un katrā ziņā viņš mani sveicina, un es saprotu, nu, es viņu nepazīstu īsti, bet katrā ziņā, jā, mēs sarokojamies, un tad nākamajā momentā mēs vienā mirklī tā vide mainās, Un pēkšņi, tas, ko es sāku redzēt, pēkšņi vienā mirklī es redzu, ka mēs esam šķiet sākot no Rīgas. Es redzu dažādas lielveikalas, dažādas iestādes ar ļoti spilgtiem, izgaismotiem šiem nosaukumiem. Es redzu šajā sapnī visdažādākās. Tiešām sākot no lielveikaliem vai pat naktsklubiem, spēļu zālēm, ļoti skaidri, daži nedažādi šie nosaukumi, ļoti labi izgaismotie. Un šķiet tas vienāc un mirklī, es redzu, sākot no Latvijas līdz pat citām valstīm, šķiet redzu arī kādus uzrakstus angļu valodā, šie uzraksti visdažādākie, kā jau minēju, sākot no veikaliem, dažādi bāri un dažādas iestādes. Un tas, ko es redzu, ka cilvēki lielos pūļos vairumā, nu, šķiet kā jau ierasts, kā mēs bieži vien to varam redzēt, cilvēki dodas uz veikalu iekšā, iepērkas tur, dodas visi ārā, Un tādas lielas cilvēku masas un daudzumi to dara. Un viņi tādi, es skatos, viņi tādi kā pelēki, kā tumši, kā melni. Katrā ziņā bez krāsas cilvēki masveidā. Viņi dodas iepirkties, dodas iekšā un ārā uz veikaliem un naktsklubiem. Iekšā un laukā pēc tam. Un viņiem šķiet, ka viņu dzīves mainās un viss iet uz labu, bet... Tā krāsa jau nemainās. Un es redzu to, ka nekas jau no tā nemainās. Ka viņu dzīves paliek jau tādas pašas. Nekas jau cilvēku dzīves apstākļos tik un tā nemainās. Nekādas situācijas netiek mainītas no šo veikalu, no šo visu šo iestāšu apmeklējumu. Un pēkšņi es redzu, ar mani visu laiku, ar mani kopā ir šis cilvēks. Un viņš man sāk dalīties ar to, ko viņš domā un pārdomā. Un viņš saka, ka viņš ir noraizējies par to, kas notiek pasaulē kopumā. Ka cilvēki, viņi dzīvo grēkos, viņi nemeklē Dievu, viņi nemeklē patiesu jēgu šai dzīvei. Un... Pēc kāda mirkļa pēkšņi es redzu, un kāda cita balss man sāk stāstīt par to, ka ir tādi Dieva valstībā ir karotāji eņģeļi. Viņi ir pat tīri fiziski izmēros lielāki par citiem, un viņi cīnās par pilsētām vai par vietām pasaulē, kur ir liela tumsa un ļaunums. Viņi cenšas nest Dieva gaismu šajās vietās, un viņi cīnās par šiem vietām pasaulē. Šķiet, es redzu kādu pilsētu, un es redzu to eņģeli, tādu lielu eņģeli. Ir grūti pateikt, cik, bet katrā ziņā vairākus metrus garu šķiet. Un šis eņģelis nostājas kādā vienā konkrētā vietā, un pēkšņi vienā mirklī viņš ir pie Dieva troņa,
Un es pats neesmu pie Dieva troņa, bet es to redzu, ka šis eņģelis vienāca mirklī, viņš pēkšņi no šīs zemes, no kādas pilsētas, kādā konkrētā pasaules vietā tas var būt, pēkšņi viņš tiek pārnests, viņš nokļūst Dieva troņa priekšā, un viņš tur atstāsta, atskaitās Dievam, kas notiek šeit virs zemes. Tā ļoti interesanti, bet tas ir tas, ko es redzēju sapnī. Un es dzirdu, kā balss man saka kilometru skaitu no kādas pilsētas vai no pasaules, katrā ziņā no kādas konkrētas vietas pasaulē līdz Dieva tronim. Es dzirdu šo kilometru skaitu. Es no rīta pamostoties vairs nespēju atcerēties konkrēti, es godīgi saku, bet es dzirdēju vairāki triljardi kilometru no zemes līdz Dieva tronim. Es šo sapni no rīta strauji pamodos, un es arī no rīta šo sapni pierakstīju tā galvenajos vilcienos, ko tad es tur redzēju. Es redzēju, jā, par šo eņģeli tikko kā dalījos, un šo kilometru skaitu vairāki triljardi kilometru līdz Dieva tronim. Es konkrēti vairs nepateikšu cik, bet es dzirdēju šo skaitu. Un tad pēkšņi vienāc un mirklī es esmu uz kāda skaista zaļa lauka. Ir ļoti zaļa skaista zāle un ir ļoti spilgta saule, ir diena, mākoņi, ļoti silts laiks. Un es pēkšņi sāku dzirdēt mūziku. Pēkšņi no tām pilsētām es pēkšņi esmu aizrauts kur citur, kas no vienas vietas pēkšņi esmu citā. Esmu uz šī zaļā lauka un es pēkšņi dzirdu mūziku. Šī mūzika, es sāku viņu dzirdēt arvien skaļāk un skaidrāk un izteiksmīgāk. Un es dzirdu viņa tāda, šķiet, es to varētu noraksturot simfoniska, bet ļoti skaista, pacilājoša. Tāda uzvaroša mūzika, tik skaista, wow, un es viņu klausos šo mūziku, un es to nespēju aprakstīt, viņa nestādu vieglumu un atjaunošanos manam garam, dvēselei, un es savās domās šajā sapnī domāju, kaut šāda mūzika izskanētu arī uz zemes, bet es tādu nekur neesmu redzējis, nekur neesmu dzirdējis, un kaut kas ļoti skaists. Un tad es satieku vēl trešo cilvēku, arī kāds gados padzīvojis vīrietis. Šķiet, viņš ir pazīstams ar to cilvēku, to vīrieti, kas sarūkojas ar mani sapņa sākumā. Un viņi mēs satiekamies tur trietā, un viņš sarūkojas ar to vīrieti, kas tikko jau minēju, ko es satiku sākumā. Un tad viņi sarūkojas un dodas prom un atstāja mani vienu, un tad sapnis arī beidzas. Ir jau samērā rīta puse, un tas viss beidzas. Tā beidzas šis sapnis. Un tā bija kā atklāsme no Dieva, tas bija kaut kas ļoti spilgts. Varbūt var rasties jautājums, kā es varu zināt? Kā es varu zināt, vai tas bija no Dieva? No kā šis sapnis bija? Kā var zināt vispār, kādos brīžos es saņemu kādu atklāsmi no Dieva? Vai sapnis? Kā var zināt, no kurienes tas atnāca? Varbūt vienkārši es to izdomāju, varbūt tas bija no zemapziņas. Kā tu to var zināt? Sapnis, no kurienes viņš tās atnāca? Bet zini, es vēlos dalīties ar to, ka ja kaut kas nāk no Dieva, ja Dieva gars runā uz tavu garu, tu to nevari sajaukt ne ar ko citā. Jo šis, ko es saņēmu, tas pat līdzinājās kaut kam, ko mēs lasam. Es no rīta pamodos, un es vairāk pārdomājot un pierakstot to, kas redzēju šajā sapnī. Es biju tik pārsteigts, jo tas brīžiem pat līdzinājās tam, ko apostolis Jānis ir aprakstījis
šajā savā atklāsmes grāmatā, ka kādā brīdī es redzu kādu parādību, tad pēkšņi es topu, es tieku garā aizrauts un esmu jau citā vietā. Pēkšņi es redzu jau citu parādību. Tad pēkšņi vai eņģelis mani paņem un aizrauj mani uz citu vietu. Un es redzu jau kaut ko pilnīgi citu. Dievs man Dievs parāda kādu citu atklāsmi. Un es būtiski es piedzīvoju šajā sapnī tieši šo te, kā tiek garā paņems vai aizrauts no vienas vietas uz otru. Es redzu no vienas parādības, jau redzu ko citu. No šiem te pilsētām, no šiem te izgaismotajiem lielajiem uzrakstiem. Es redzu pēkšņi šo te zaļojošo lauku. No pilsētas drūzmas es pēkšņi sāku just pārdubisku mieru un sāku dzirdēt šo te mūziku. Un es zināju, ka šī mūzika skan pie Dieva troņa. Tas ir ap Dieva troni. Es dzirdēju neskaitāmas balsis, kā korus, neskaitāmas balsis, kas dzied šīs dziesmas. Neskaitāmas instrumentus, kas spēlē šo mūziku. To nevar aprakstīt. Es to visu kā šīs laika mērvienības arī nespēju aprakstīt šajā sapnī. Cik ilgi mans sapnis, cik ilgi es redzēju garā šīs pilsētas, cik ilgi es pavadīju laiku šī zaļojošā lauka, cik ilgi es runāju ar šo vīru, kas man dalījās par to, ka viņš ir noraizējies par to, kas notiek pasaulē. To nevar aprakstīt. Bet tas, ko es zinu skaidri, ka tas ir kaut kas, kas ir nācis no Dieva, jo es to saņēmu garā. Tas nebija kaut kas, kas man parādījās no manas paša iztēles, vienkārši parādījās un es to redzēju sapnī. Nē, es to saņēmu garā. Es to zinu, ka tas bija Dieva gara iedvest kaut kas un es jūtu savā sirdī, ka es nespēju to noklusēt, bet vēlējos dalīties ar tevi, kas vēro šo video, kas skaties mani šajā brīdī. Jo es zinu, ka šis bija kaut kas ir nācis no Dieva. Tāpēc kādā brīdī tu vari nosapņot arī ko līdzīgu. Un tas tev liek aizdomāties. Wow, kas tas bija? Tad zini, var gadīties, ka Svētais Gars runā uz tevi. Ka Dievs pats tev kaut ko atklāja un parāda. Tādēļ tu vari lūgt Dievam, parasi viņam, saki viņam no esas sirds, Dievs, es vēlos, lai arī tu man parādi, ko līdzīgu, ko tu man vēlies parādīt, ko tu vēlies man atklāt. Runā ar viņu kā ar draugu, kā ar tuvu personu, viņš tev to atklās. Jā, paldies, ka uzklausīji. Esi bagātīgi svētīts Jēzus vārdā un līdz citai reizei. Atā!